ASV prezidents Džo Baidens otrdien vakarā uzrunā Polijas galvaspilsētā Varšavā uzsvēra, ka Krievijai nekad neizdosies uzvarēt Ukrainā, un amerikāņi ir gatavi atbalstīt Ukrainu tik ilgi, cik būs nepieciešams iebrucēju sakaušanai. Baidens apliecināja arī ASV nelaukāmo atbalstu NATO līguma 5. Panta. Saistībām citēju, gan katra NATO dalībvalsts, gan Krievija zina, uzbrukums vienai tiks uztverts kā uzbrukums visām. Par drošības izaicinājumiem reģionā, arī par dažādiem iekšpolitikas jautājumiem šorīt vairāk mēs jautāsim ministru prezidentam Krišjānam Kariņam. Labrīt. Labrīt. Šo piekdienu apritējis gads, kopš Krievija iebruka Ukrainā un sāka karu. Tur pirmdien notikusi Džo Baidena vizīte Kīvā daudzprāt ir gan simboliska, gan arī taktiska. Baltais nams tādā veidā cerot, ka vizīte Kīvā un tagad arī Varšavā, Polijā palīdzēs stiprināt ASV un arī globālo apņemšanos atbalstīt tieši Ukraina. Bet situācija skaidrs, ka Ukrainā joprojām smaga, tiek prognozēta arī Krievijas ofensīva. Cik starptautiskās politiskās vadības līmenī šobrīd pasaule ir vienota? Pasaule ir ļoti vienota. Man arī liekas līdzīgi, ka jūs analizējat, ka Baidena vizīte Polijā un Ukrainā, ka tas ir ļoti simboliski. Šī gada laikā, un karš jau sākās faktiski 14. Gadā Ukrainā, tagad šajā nedēļā paiet gads, kopš faktiski visa pasaule redz Krievijas faktisko seju, varētu teikt, imperialisms. Tur vardarbības, slepkavības, tas ir grūti aprakstām, bet diemžēl tas tā ir. Ko tas ir izdarījis rietumos, tas ir mūsu visus ārkārtīgi saliedējis. Latvijai tas ir nozīmīgi tādā ziņā, ka mēs esam daļa no NATO apvienības, kur tagad ir paplašināšanas stadijā ar Zviedriju un ar Somiju, kas pirms gada būtu bijis neiedomājami, ka viņi vispār apsvēra tādu lietu. Tagad viņi abi ir pieteikušies. Tur mums vēl, mēs vēl gaidām Turcijas galīgo lēmumu. Tā ir laikam tagad pēdējā valsts, kur vēl nav ratificējusi. NATO tātad paplašinās, un NATO ir jauna dzīvība, jauna konsolidācija, un galvenais NATO partners Amerikas Savienotās valstis absolūti ieņem nepieciešamo līderu pozīciju šeit, šādā veidā arī, kas saka, saspiežot visus vēl ciešāk kopā. Tātad mums jādara savs, mums ir jāturpina ieguldīt savā drošībā, jāiegādās papildu sistēmas, jānodrošina, ka mums lielāks karavīru skaits ar valsts aizsardzības dienas ieviešanu. Bet aiz mums un ar mums stāv pasaules spēcīgākā militārā alianse, kura ir tagad kļuvusi faktiski vēl spēcīgāka. Mēs, Latvija, Lietuva, Igaunija, arī Polija, mēs esam vistuvāk agresāram. Mēs labāk arī saprotam šo te ārkārtīgi kritisko situāciju. Ja jūs skatāties gada griezumā, cik nozīmīgas, cik skaļas ir bijušas tieši mūsu valstu balsis, runājot ar partneriem rietumos, kas Krievija ilgus gadus ir redzējuši pavisam citādāk nekā tā izrādījās. Jā, es domāju, mūsu balsi bijuši ļoti nozīmīgas. Es atceros, ka 24. Februārī pirms gada mēs tieši bijām sagadījās Eiropas padoma Briselē, un kad tā vēl nepat nevarēja ap galdu vienoties, vai vajadzētu Putinu un vai Lavrovu sankcionēt. Nemaz runājot par ieročiem. Un tad ar daudzām sarunām, īpaši ar Vācijas kancleru un ar Francijas prezidentu, arī, kur es pats personīgi iesaistījos un arī brauc par šīm galvaspilsētām, viņi tieši vērsās pie mums, Baltijas valstīm, Polija, lai labāk saprast, jo gadiem ilgi uzskatīja, ka mēs runājam, ka saka, mums ir vēsturiskā sāpe un visi tagad mainījies un lūk, Krievija grib būt daļa demokrātiskās un tā pasaules, un viņi nav ieklausījušies, nebija ieklausījušies mūsu bažās un uzskatos, un tas tagad ir, varētu teikt, pa 180 grādiem pilnīga kājām gaisā. Tagad jau sen saprot, ka tas, ko mēs esam teikuši visu laiku, diemžēl ir patiesība, diemžēl ir jāsaka. Bet mēs jau arī nedrīkstam būt lepni un, kā saka, tā vīzdagunīgi teikt, lūk. Bet mēs esam palīdzējuši panākt to, ka tagad visi saredz Krieviju, līdzīgi kā mēs to gadiem ilgi esam saredzējuši, kā potenciālu draudu. Tagad tas nav tikai potenciāls, tas ir aktuāls draudus. Jā, tas, ko varam secināt, protams, ka mūsu bruņotie spēki ir spējīgi, labi apmācīti un ir labi ekipēti un noteikti arī dažādas starptautiskās mācības mūsu reģionā. Bet jāteic, ka tāda aizdomu ēna pat labam krīt pār 220 miljonu eiro vērto armijas pārtikas iepirkumu. Izskanējis, ka iepriekšējā aizsardzības ministra politiskā biroja pārstāvs iesaisties lemšanā par šo, ko jūs jau esat pārrunājis ar pašreizējo aizsardzības ministru Ināru Mūnēcu un kā
kādu tad rīcību šobrīd sagaidāt no ministras? Vakardien valdības sēdes laikā es ar Mūrnieces kundzi runāju, mēs esam sarunājuši, ka tuvākā laikā mēs apsēdīsimies, es arī uzklausīšu, kas viņai, kas ar kādu informāciju ir un kāda rīcība viņa, kādas soļas viņa spers. Man ir ļoti svarīgi, man liekas, mūsu sabiedrībai svarīgi ir, ja ir kaut kāda aizdoma ēna, tā ir momentā jākliedē. Ja tur ir bijis politiskā iejaukšanās, tad tas ir, kas saka ar sakni, jāizravē ārā. Jo mums ir ļoti svarīgi, ka mūsu ļoti profesionālie bruņotie spēki, ka pār viņiem nevar krist neviena aizdoma ēna. Vēlētāji jau ir vēlēšanās pateikuši, ko viņi domā par politisko vadību, bet ja tur ir bijis tādas nopietnas sekas, nu, tad tas ir jāizravē. Bet tās varētu būt nepamanīts? Nekas nav nepamanīts, jo tagad kaut kas ir pamanīts. Jautājums, vai tas tā ir, vai tas tā nav. Bet būtiskais jautājums, kā garantēt, ka armija paliek paēdināta, tiek paēdināta regulāri, kvalitatīvi, nu, un tā kā pienākās? Aizsardzības ministrija, tātad šis konkurss ir noticis, ēdinātājs ir atrasts. Es neesmu ieciļinājies tajās detaļās. Ja tur kaut kas būs jāmaina, tad aizsardzības ministrija, es pārliecināts, to ļoti ātri mainīs, ja kaut kas ir jāmaina. Bet šobrīd man nav tādas informācijas, man tikai bažas par to, kad Dievs nedod, ka šāds te, nu, šādas aizdomas krist pār mūsu bruņotajiem spēkiem. Jo, lai nu kā, mūsu pārvaldē mēs varam uzskatīt, ka tur viena otra daļa varbūt nestrādā tik ideāli. Nu, par mūsu bruņotajiem spēkiem mēs esam absolūti pārliecināts, tur ir stipri profesionāli cilvēki, ļoti zinīgi un spējīgi. Un te nedrīkst atļaut šādai lietai, kas saka izaugt. Par enerģētisko drošību runājot, konkrētāk par Skultes sašķidrinātās dabasgāzes terminālu. Nu, valdība vakar noraidīja privātās kompānijas piedāvājumu par projektu, uzskatot, ka tajā bijis pārāk daudz no šim uzņēmumam tādu pateicīgu apstākļu, izdevīgu garantiju un citu nosacījumu. Kas tad ir tie nosacījumi, kas uzņēmējam nu, valdības skatu punktā ir bijis pārāk labvēlīgi? Tur laikam jums tiešām būtu jārunā ar klimata enerģētikas ministru par detaļām, bet vienkāršoti runājot, mēs jau lēmām, tad, kad lēmām, ka iepriekšējā valdībā, ka šāds termināls būtu jābūvē, bija vienprātības par to, ka jaļauj, ja privātais grib, jaļauj būvēt, bet bez kaut kādām īpaši labvēlīgām garantijām kādam privātam investoram. Mēs valstī neizceļamies ar to, ka mēs, teiksim, kādam būvniekam izrādām īpašus apstākļus vai kādam elektronikas ražotājam vai kādam nu, citam individuālam uzņēmējam iepretī visiem pārējiem. Es domāju, ka tas būtu politiski sabiedrībā nesaprotami, kāpēc mēs to darītu. Un vēl pie tam, atkarībā no tā, nu, kā, tur bija dažādi piedāvāti modeļi, kā viņi varētu visādi subsidēt un garantēt. Viens no tiem bija tas, ka viņi pat piedāvāja, ka mēs Latvijas patērētāji subsidēt dabasgāzes pārvades cenu arī uz tām krabām, kas iet uz Igauniju, Lietuvu, Poliju, Somiju. Nu, tas man liekas faktiski nenopietni. Te man vairāk izskatās, ka kāds ir uzskatījis, ka te būs iespēja bez riska gūt drošu peļņu. Nu, tā nav uzņēmēja darbība, ir riska darbība. Bet tagad, ka valdība ir konstatējusi, ka šis piedāvājums nav labs, nākamais jautājums ir, ko tad tālāk? Jā, nu, ko tad tālāk? Un mēs tagad, paldies par jautājumu, mēs tagad klimata enerģētikas ministrs izsvērs, viņi izskatīs iespēju, ka valsts pati varētu šādu būvēt. Cik procentu tā iespējamība ir šobrīd? Kā jūs teiktu, kā jūs vērtētu? Es tiešām to nespēju vērtēt. Ir viens privātais, kas ir piedāvājis. Tikpat labi varētu varbūt tagad parādīties kāds cits, kas nenāktu šādu garantiju prasību. To es, nu, es nezinu, bet pat cik arī likums uzliek, ka šāds termināls ir jābūvē. Un drošības apsvērumu argumentē šobrīd pa labi, ka tas būtu labi, ja valstī šāds būtu. Ja nevar šis te privātais, jo viņš prasa to, ko mēs nevaram apsolīt, tad nākamais, kas jāskatās, ir valsts pati šo darīt. Bet mums ir jāskatās, te ir jālīdzsvaro drošības aspekts un arī mūsu nu, reālās izmaksas. Jūs sakāt, būtu labi, ja šāds projekts par valstī būtu. Tas nozīmē, ka var pastāvēt arī tāda iespēja, ka šāds projekts netiek realizēts. Nu, šobrīd tāda lieta netiek apsvērta, tikai jautājums, kā viņu būvēt. Un bija privātais, kas gadiem ilgi ir runājis un publiski runāja, jā, viņi ir tik gatavi. Nu, es atvainojos, man liekas, jebkurš būtu gatavs uz tādiem nosacījumiem to būvēt, ja valsts visu garantē. No. Bet ja tas nav nopietni un tas nav īstenojums, tad
paliek jautājums, kā tad valsts pati šo varētu izdarīt. No skaidrs, gaidīsim aktuālu informāciju no atbildīgās ministrijas, bet vēl vakar aktuāla ziņa – Gaso pārdošana. Ļoti svarīgs uzņēmums Latvijas arī gāzes infrastruktūras drošībai nodrošināšanai. Bet sakiet, tas būtiskais jautājums, lai tad pārdodot uzņēmumu, kam akcionāros ir Krievija, tāpēc tas ir jāpārdod, lai tas nonāktu vislabākajās rokās. Tiešām atbildīga saimnieka, kas ir labs arī Latvijas iedzīvotājiem, klientiem, patērētājiem. Jā, šeit ir svarīgi atcerēties, jo šis ir strateģiskās nozīmes objekts, tā arī definēts, valdībai ir gala teikšana, jā vai nē. Tātad, jebkurš, kas tur notiek process, ko mēs šobrīd neredzam, tad, kad redzēs, kas būtu tas pircējs, tad valdība ar visiem dienestiem izvērtēs, vai šis ir mums labs vai nelabs pircējs. Ja tas nav derīgs, tad valdība teiks nē un būs jāturpina darbs. Sakosim līdz vēl par izglītības tēmu. Arotbiedrība nolēmusi dot valdībai laiku līdz 15. martam, lai atbildīgā ministrija pildītu streika prasības. No arotbiedrības vadītāja intervijā mūsu raidījumā saka, ka ir pārkāpti atsevišķi normatīvie akti, tādēļ šāda streika prasība atkal tiek uzturēta. Vai jūs esat pārnājusi ar ministri, kas tad ir pēc normatīviem aktiem, kas iespējams ir pārkāpti? Es šobrīd nezinu, par kuriem normatīviem aktiem ir runa. Bet es varu vēlreiz publiski aicināt arotbiedrību varbūt mazāka to kareivīgo stāju un vairāka produktīvo stāju. Valdība grib celt pedagogiem algas. Faktiski varētu teikt, valdība un pedagogi ir šajā ziņā sabiedrotie. Jautājums ir, no kurienes rast naudu šogad. Nauda būs vairāk, apmēram 100 miljoni, tas, ko ministri visai atkārto, šī summa budžetā ir papildus ielikt šī gada budžeta projektā, tātad par to nav jāreizējies. Runa ir par nākotni. Un tas, ko ministri teikusi, un veselai saprāti saka viņai taisnība, ka, lai mēs varētu kā sabiedrība atļauties turpināt celt pedagogu algas, mums ir paralēli līdz galam jāsakārto skolu tīkls. Tas ir izdarāms, un arotbiedrības skolotāji pārstāv būtu mūsu lielākie sabiedrotie, jo mums abiem faktiski interesē tas pats, ka skolotājiem ir labāki apstākļi un lielākas algas. Ja šī vienošanās netiks panākta, kā arotbiedrība uzskata par nepieciešamu, tad aprīļa izskaņās treikstīgs solīts. Tas ir laiks, kad tuvojas eksāmenis, ir ārkārtīgi nozīmīgs laiks skolēniem, protams. Cik jūs esat šobrīd pārliecināts, ka iztiks bez streika? Es ceru, ka beigās veselai saprāts uzvarēs. Mums pēdējos gadus ir kaut kā tā kā pa akmeņiem gājis ar visādiem draudiem. Galu beigās ir vienmēr atrasts kāds labs ceļš uz priekšu. Bet šeit vēlreiz mērķis mums ir vienots. Nav pretēji mērķi. Šogad viss ir nokārtots un varētu teikt, tas ir jāatgādina, ka tas ir lielākais vien gadu pieaugums jebkur. Un ir ļoti, iedomājieties arī no mani viedokļi, tas ir nedaudz frustrējoši, ka mēs esam vienojušies politiski ielikt vēsturisko lielāko pieaugumu, un rezultātā mums atkal draud ar streiku. Un tas es jau saprotu, bet kaut kur arī ir jāsaprot arī otrai pusē, ka ir jāsadarbojās, nevar tikai katrs, jo ko te mēs darīsim? Visās nozarēs trūks naudas. Es atvainojos, pedagogi nav vienīgie, kur nepietiek naudas. Un ja mēs visi šāte darīsim, tad jau valsts apstājās. Tātad es ceru uz sadarbību, un mums ir jāatrod risinājums, bet vislabāk ir atrast kopīgu risinājumu, nevis tērēt laiku pretnostatīt. Īs par citu tēmatu. Pirms apmēram mēneša mūsu visu uzmanības centrā bija Jēkabpils. Par laimi situācija, lai cik arī bija smaga, tomēr nebija pavisam kritiska. Šobrīd laikapstākļi šķiet ir labvēlīgāki, bet toreiz Jēkabpils mērs uzsvēra, ka ir jālikvidēs birokrātiskie šķēršļi, lai varētu pēc iespējas ātrāk stiprināt dāmu. To teica arī valsts prezidents. Arī jūs mums šeit teicāt, ka jums īsti nav skaidrs, ko darīt, bet tā birokrātija ir jālikvidē. Vai šī mēneša laikā jums pašam ir kļuvis skaidrāk? Vai un kā var likvidēt birokrātiskos šķēršļus? Birokrātiskie šķēršļi, tas ir tāds laba frāze, ko arī es izmantoju, kas mēģina tā kā pārklāt segu pār ļoti daudzām lietām. Bet ir skaidrs, ka mums iepirkuma procedūras valstī nekalpo nepieciešamiem mērķiem. Jebkurā jomā, ja mēs skatāmies, izsludināts iepirkums, tad vienmēr tie, kuri neuzvar tie apsūdz, tad viss tas apstājās un nekādīgi nevar tikt uz priekšu. Citās valstīs šīs lietas ir labāk noregulētas. Mēs vakardien arī runājot par Rail Baltica attīstību,
tur arī līdzīgi šie te mūsu paši izveidojušies šķēršļi neļauj operatīvi virzīties uz priekšu. Mums būs īpaša tagad tā ministra kabineta komiteja, kas strādās uz Rail Baltica jautājumu, kur tai skaitā viens no lielajiem jautājumiem ir, kas mums ir jāmaina tajā iepirkuma procedūrā, atļaujas sniegšanas procedūrā, lai iet uz priekšu. Tas šobrīd nav skaidrs šis, kas jāmaina. Ne, līdz šim tas nav, jo tas nav arī viens individuāls akts. Es runāju ar atsevišķiem ministriem, piemēram, vai ar valsts prezidentu, kā ļoti izglītot ar pieredzi arī bijušo tiesnesi. Viņš arī man stāsta, ka mums nav neviens likums, kas liek tiesnešiem būt tādiem burta kalpiem, bet mums ir kaut kāda tradīcija. Un mēs varam vienkārši to izbeigt bez jebkādas likuma maiņas. Un tas iziet visai ķēdēji cauri, jo mēs kaut kur mēs lēnām paralizējamies, un cilvēki baidās pieņemt lēmumus, ka faktiski viņi tiesīgi šos lēmumus pieņem. Jā, bet nu, Jēkabpilī, tas dambis jānostiprina vēlams pēc iespējas ātrāk vēl šogad. Tas būs iespējams, kā jūs domājat? Es domāju, ka tas būs iespējams. Mēs šobrīd gaidām līdz galam saprast, kādi tām, cik tas izmaksās, lai mēs varam tam atveltīt nepieciešamo valsts naudu, kas tur būs droši būs jāpiemaksā, lai tie darbi varētu iet uz priekšu. Bet šis dambis ir, varētu teikt, tas ir kārtīvu reizi izgaismo to, kas mums ir ilgstoša problēma. Un ja būtu viens nu, tas likums vai normatīvs, ko varētu izmainīt, un tad, kā saka, aiziet labajās sliedēs, tā viņš diemžēl nav. Tur ir virkni, viņš sākās ar katru valsts darbinieku. Kā problēma, ka ir jāuzņem, bet katram ir jāuzņemās sava atbildība. Jā, lūkosim, vēl īsi. Latvija ir viena no tām sešām valstīm, kura nav ratificējusi Stambulas konvenciju. Eiropas parlamenta deputāti šobrīd mudina šīs sešas valsts to ratificēt. Vai jūs kā premjers darīsiet kaut ko, lai, teiksim, pārliecinātu gan koalīcijas partijas par šo, gan arī opozīcijas partijas? Vai varbūt atstāsiet šobrīd šo jautājumu neskatīt? Es viņu labprāt izskatītu. Mēs arī veidojot valdību par šo runājām. No šajā, tur jau nebija vienprātība par šo jautājumu. Šajā koalīcijā mēs esam vienīgie jaunā vienotība, kas atbalsta šīs, šīs konvencijas ratifikāciju. Kas mani mulsiņ, jo faktiski tas nav nekas cits kā Krievijas naratīvs, ka šī konvencija kaut kas ļauns, un mani bēdīgi konstatēt, ka manā pašā valdībā koalīcijas partneri, nerunājot par opozīciju, ir uzķērušies uz šī āķa, kas ir nepatiesa. Tie ir faktiski meli, un daļa mūsu sabiedrības šiem meliem ir noticējis, arī viena laba daļa, lielākā daļa mūsu politiķi šobrīd. Mēs turpināšu runāt ar kolēģiem, un man jau, protams, jāuzmanās, jo es nedrīkst nu, tā augstprātīgi to darīt, tad jau nāk tikai pretestība ar pacietību un ar skaidrojumiem. Es ceru, ka šī saimas laikā saimas vairākums mainīs savu viedokli. Iepriekšējā saimā bija viena no partijām, kur mainīja 4 gadu laikā savu viedokli. Labāk saprastam un izprastam, pa ko ir runa. Es uztraucos par to politisko signālu, jo no malas izskatās tā, ka Latvijā mums ne tikai no Covid laikā izgaismojās vairāk šī reālā problēma, kas ir sabiedrībā ar vardarbību ģimenēs, īpaši pret sievietēm, bet ka mēs, neratificējot šo konvenciju, mēs politiski tā apmēram no malas izskatās, ka mēs sakam, tas viss ir kārtībā. Jā, nu skaidrs, ka par Stambulas konvenciju daudz maldu un melu izplatīts, starp citu, ilgstošā laika periodā. Nu, cerams tiešām, ka tas skaidrojošais darbs arī varētu nest kādu labumu. Lūkosim, kā jums izdodas šo āķi noņemt gan koalīcijas politiķiem, gan opozīcijas. Paldies šorīt. Paldies liels. Paldies jums. Ministrs prezidents Krišjāns Kariņš šorīt pie mums rīt